Ar ko izdevās un izskatījās, ka jau no pirmajām minūtēm bijāt gatavi šodien? Vai, ka uzspiedām Lešiem savu agresivitāti, jo no pirmās minūtes parādījām, ka esam gatavi šitai cīņai. Un es domāju, sākums tik labi aizgājis, ja pirmais puslaiks tas bija tas, kas ielika pamatē spēlē. Otrajā puslaikā, ko Leši pamainīja? Un neko, viņi paši sāk drusk agresīvāk spēlēt, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Arī iemet pāris metienus, kas viņam neizdevās pirmā puslaikā, un tāpēc viņi pietuvojās rezultātu. Pirmā spēle pret, nu iepriekšējā spēle pret Poļiem, tev tāda vairāk emocionāla šodien arī gandrīz tehniskā piezīme. Nu, es nezinu, tāda spēle sevišķi pie šitādas publikas. Jācenšās savaldīt emocijas, bet reizēm tas nav iespējams. Izslīdēja bumba? Kā lūdzu? Izslīdēja no rokām bumba? Nē. Nē. Nē, izslīdē, nē, par to. Jo, nē, nu, ja sevišķi draudzīgi spēlē, tas būtu pilnīgi liek kaut ko tādu darīt. Un, tā kā, nē, es arī piegāju, pēc tam atvainojos, un tā kā viss kārtībā. Es domāju, ka mēs iesākām spēli ļoti agresīvi, gan uzbrumā, gan aizsardzībā, un tas arī bija galvenais iemesls, kas mums deva nelielas priekšrocības. Zinājām, ka otrajā puslaikā viņi noteikti iesāks, mēģinās iesākt ar lielāku agresitāti, un mums bija pašiem, tas jau jāsāk pirmajiem, tā kā, domāju, tās bija tās lietas, kas mums deva to priekšroku. Jautājumu Dāvim. Kā pats vērtē izdevās sajūs spēlniem? Nu, pārī trāpi labāk nekā pagājušies, es domāju, ka jā. Viņi bija Lietuvas izlase, kā Lietuvas izlase, jā, viņi spēlēja, viņi mēģināja spēlēt agresīvi, bet es domāju, ka tas, es nezinu, vai tas pārsteidz viņus, ka mēs iznācām pirmie ar lielāku agresitāti vai nē, tas nav būtis, bet tas noteikti lieliski spēlētāji komandā ar lielu pieredzi, tā kā, un Lietuvas izlase vienmēr ir bijis diezgan spēcīga komanda, neskatoties to, vai viņiem ir labākie spēlētāji vai nav. Pēdējā tikšanās reizē Eiropas čempionātā divās par Lietuviešiem samest tikai 49 punktus, vai runājāt to, ka šoreiz būtu vairāk? Jā, jau ne. 50. Es nemaz neatceros to spēli, jo pats es tajā neesmu piedalījies. Un par to nerunājām, sagatavojāmies spēlē, kā pret jebkuru pretinieku čempionāta laikā. Lieliska atmosfēra, man tiešām bija liels prieks, ka bija, ja nemaldos, bija pat vairāk kā 90% bija tieši latvieši. Es domāju, ka iespējams būs varbūt daudz lietuviešu fani, kas arī ieradīsies, bet es, ja godīgi, es pat nedzirdēju lietuviešu fanus vispār. Tā kā ļoti liels paldies faniem, kas ieradās un atbalstīja, un arī pie televizora ekrāniem, kur nevarēja nopirkt biļetes uz spēli. Nu, 5 gadus gaidīts, jā. Nu, diezgan lielis sajūts. Par tiem teipiem pastāstu, kāpēc nu, Nē, nu, tos teips es sāku pēc pirmās spēles, jo man ļoti rokas svīst, man sviedri tek no rokām uz plaukstām, un es vienkārši izdarīju tā, lai viņu uz plaukstām netek un nedaudz mazāk slīd bumbu. Es jau kaut ko pateicu, pirmās spēles? Es vēl neesmu saticis, nu tad jau redzēsim. Es domāju, pēc pirmās spēles. Ā, pēc pirmās? Nu, neko neteicu. Tā kā uzvarētu spēli, nu, viss priecīgi. Kaut kādi jautājumi, Dāvi? Nekam ne? Lai visi tev pie pārējiem. Paldies! Varbūt arī vārds treneriem, pēc kā būtu. Varbūt jūs kāds īsts komentārs uz spēli. Es jau teicu pirms spēles, ka pats galvenais pret Lietuvas komandu ļoti labi arī dāvs pateica, patīk atkārtoj, ka lai kādā sastāvā viņi ir, viņi zina, kā spēlēt, viņi zina, ko darīt uz laukumu, un pats svarīgākais, viņi nekad nepadodas. Jā, ar to arī sākās sports, pārējais viss ir pēc tam. Un mēs tiešām sākām, tā kā mums varbūt vajadzētu sākt, ja mēs bijām uzvilkt, mēs bijām pamatot uzvilkt, mums bija pamatots uzbrukums, es pirms spēles teicu komandai, kad ja kurā gan ir tikai šī spēle, bet jebkura spēle sākās ar to. Varbūt tas skan tagad atžgārni, bet cik pamatots, cik labs būs metiens uzbrukums, cik kvalitatīvs būs uzbrukums no tā, būs atkarīgs, cik kvalitatīvs būs turpinājums aizsardzībā, cīņā pat atlēcošām bumbām un spēlētājs atbalēja aizsardzībā. Jā. Vairāk mazāk mēs to darījām, man priecē tiešām tie cipari, ko es nu, parasti skatos pa komandas cipariem. Mums ir 10 kļūdes, 5 bija puslaikā un 5 arī beigās. Jā, bija vienlaicīgi
bija sasteigti metieni, uz tā rēķina lietuvieši kaut kādu brīdi arī viņi guva to lūzumu, ka mēs kontrolējām spēli, bija vairāk kā 10 punkti, mēs pāris reizes sasteidzām uzbrukumu, lietuvieši reiz atrada kaut kādus vieglos punktus, vieglās iespējas, bet labi, ka mēs spējām nomierināties, jo es atkārtošu kaut reiz zinu, ka treneriem Krauliņam tas nepatīk, es brīžiem saku, ka labākā piespēle ir metiens. Jā, ir sasteigt metienu, bez tiem nekad neiztiks nevienā līmenī, nevienā spēlē. Svarīgi tas, kā mēs norieģēsim uz tiem metieniem, ko mēs izdarīsim pēc tam aizsardzībā. Varbūt liekas, ka tiešām mums spēlē pārsvarā 6 spēlētāji, kā vairāks tas lielākais spēles laiks sadalīts tiks ar viņiem, bet ļoti labu pienesumā tiešām nozīmē komandai deva tieši spēlētāji, kas nāca no mājiņas, visi spēlētāji, un tad pirmo reizi mums ir ļoti tūmi, mēs esam lietuviešiem, tieši uz mājiņas skatās ar saucamajiem bench pointiem, jā, cik mēs guvām. Neiet runa pa aizsardzību tagad, jo aizsardzībā, nu, vien brīdi likās, ka mēs tiešām lietuviešus tūlītās apturēsim, bet, kā es jau teicu, jūs paši labāk ziniet, lai kādā sastāvā viņi ir vienalga, viņiem ir tā pieredze, tā nepiekāpība, un viņi zina, ko darīt. Mēs tas tikām paši ar sevīm, vairāk kaut kādos brīžos, vairāk galā paši ar sevīm, beigās varbūt nospēlējām varbūt kaut ko, kā liekās tādu kaut ko lētu, jā, bet no vienas otras puses mums bija tas uzdevums arī spēles sākumā spēlēt, nosacīt tādu uzbrukumu, lai provocētu viņu tos spēlētājus, kas nav tie labākie aizsargi, strādāt aizsardzībā. Jūs paši redzējāt, Milaknis, Mačūlis, Valančūns aizsardzībā spēles sākumā bija tāda, kāda viņa bija. Jā, svarīgi mums ir panākt, jo, protams, atkārtoju to, visas atlikušajā laikā, visās atlikušajās spēlēs, jo mums jāpanāk, lai mēs spēlējam kvalitatīvu basketbolu. 40 minūtes, nevis 20, nevis 25, pat ne 39, bet 40. Tā ir utopija brīžiem, protams, skan, bet es ticu, ka mēs to varam. Pēc tam es jums pastāstīšu kādu pārsteigumu pēc tiem papildu jautājumu, ko jūs man uzdosiet. Ko jūs varbūt neziniet. Novi kungs nojauš, jo viņam ir savi gali, jā, bet... Lūdzu jautājumu, tev ir? 10 kļūdes šāda augstākā līmeņa spēlē, vai tas ideāls, kuram var tikai tās spēlēs apkārt? Tuvu ideālam. Ja būs 10 mazāk kļūdes, tu esi spēlē pret jebkuru pretinieku apsēties, viņi kontrolēja grozi. Paradoksāli no vienas puses viņi liela daļa spēles spēlēja maziem, ar mazo sastāvu, kā mēs mēdzam teikt. Vienalga viņi dabūja otro, trešo, viņam bija pa ceturto iespēju un iemet tos punktus. Jā. Bet mēs zaudējam reboundu, jā, bet mēs nezaudējam kļūdās. Un tas ir tas, ko es saku, kad varbūt labāk brīžiem ir labākā piespēle meties. Nes pārliecinās, nezinu, ko darīt, met pa grozi. Un ātri apakaļ aizsardzību. Gluži nebija plānots, jā, tomēr Kristaps mēs plānojam vairāk izmantot. Viņš plānots kā backups tīmam, jā, backups Jānim, bet šī spēlē ņemot vērā to, ka lietuviešiem var tiešā nozīmē tā trešā pozīcija, Lānaus, Mačūls, viņi ļoti agresīvi tieši grozi tūmā, nevis ārā. Jā. Mēs uzreiz zaudējam kaut kāds auguma centrimetrs, un tas bija varbūt iemesls, kāpēc vairāk tajā pozīcijā, tajā rotācijā izmantojam Žanu. Jā, un Žanus, man liekas, nospēlēja ļoti kvalitatīvi, tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs bijām spēlē, jo spēlētāji, kas tāds maiņi vēl vienreiz atkārtoju, viņi varētu pateikt pastiprināja spēles kaut kādu brīdi. Man liekas, bija palikuši, man liekas, 6 minūtes, kur ēlēt Borziņš nopelnīja 4. piezīme vidū, un tad, kad noņemt malā pataupīt beigām viņu, strikt pateicināt. Bija, bet es nenomainīju. Tur jau svarīgi, Kristapam bija tajā brīdī varbūt nomierināties, jā, tajā brīdī, jo viņš dabūja to tehnisko, nu bija, nebija, pa to nav runa, jā. Es saku, mums vienmēr jākontrolē savas emocijas, laik spēles laikā attiecās ar uz treneriem, jā, un Kristaps ir gudrs spēlētājs, jā, pēc tam teicā, nu, tur nu, pēc tam mēs pateicām, pēc tādu neilgu, pēc tam bija timeouts, jā, un pateicām, ko darīt tajā brīdī ar tieši aizsardzībā, lai nedabūtu to piekto piezīmi, ja, ka vairāk aizsaka spēlēt ar kājām, nevis ar rokām, jā, un es zinu, piemēram, spēlētājs, kas tieši tajā brīdī, kad ir, kad viņam ir 3 vai 4 piezīmes, viņš sāk spēlēt kvalitatīvu aizsardzību, Kristaps nospēlē ļoti kvalitatīvu atlikšanu. Viņš pat nedev iespēju. Ne Valančūnām, ne tajā brīdī bija Motejūns. Varbūt tas pat bija labi, kad tajā brīdī tik maiņa izdēdrīt, kad bija Motejūns laukumā. Ka tas spiediens no groza apakša nebija tik liels, bet Kristaps nostrādāja vienkārši karaliski tajā brīdī. Ja? Viņš neizdarīja nevienu lieku darbību. Un lai cik liels ir pretspēlētājs, ja mēs pār pa Kristapa rokām, kad viņš ir izstieps, ja, kad viņš nelec uz bumbu, ja?
Tas nav viegls uzdevums nevienam. Par emociju kontrolēšanu spēles izskaņa jau, kad Jānis Strelnieks bija minus 5, vai pie plus 5 rezultāti. Mums bija mīnus, es tam nezinu. Plus 5, jā. Es domāju, ka es tikai atnācu uz beigām, varbūt. Jā, nu, kad 5 punktu starpība, un tad, kad viņš met to alē ilgu, tad uz treneru soliņu, nekāds tāds pārsteigums. Mēs esam lietuvieši, jūs varat uzspēcīt lietuviešu kolēģiem, ko viņi par mums domā, viņi jau mūs ir nokristījuši. Ja mums viss labi ies, tad ir Eiropas Golden State, ja mēs esam ķipa. Ja, tad, bet, nu, mēs esam, varbūt tas ir brīžiem, es pats tās bišķi traks arī joprojām, jo kaut arī ne tik jauns, ja, bet man jau patīk tāds tiecas šautājums. Protams, brīžiem es kliedzu, es tā arī saku, mums nevajag skatīties televizori, kā lielie puikas dara, mums vajag spēlēt tā, lai ir tā garantēta punkta vai piezīme, ja, bet Es tikai par to priecājos, jo es parādu, ka mēs esam mentāli stipri, mēs esam pārliecināti par sevi, par komandu, jā, un bez tā tu nevar neko uzvarēt lielu. Otro pārbaudas spēle pēc kārtas uzvaram, bet zaudējam grozumu, jo šodien 15 bumbas lietuvieši pie mūsu grozas savāca. Tā tāda sagadīšanās vai tā varētu būt likums lektarīdzi un cīņu par... Tas bija plānots. Tas ir, es saku kopien, tas ir plānots. Tas ir plānots, mēs neesam, vienalga, bija kaut kāds brīdis. Es negribu tādu nodarboties ar matemātiku. Trešās ceturtdaļas beigās, ja mums iztījās tiešām, ka mēs labi spēlējam aizsardzību, vispār likās, ka lietuvieši pat nepietuvosies 70 punktiem. Ja? Tātad tomēr Eiropas basketbola nerakstīta norma ir ja? Tāds nerakstīts rādītājs, ja tu var noturēt pretinieku zem 70. Tas jau lielmeistar cienīgs rādītājs. Un es, kā es teicu, ļoti daudz punktus kaut kādā brīdī mēs zaudējam tieši pēc otrās iespējas, un pēc tā kaut kur pavirši, kaut kur nenovērtējam. Kā es teicu, pirms spēles ļoti svarīgi zināt savus tos. Tad trūks latviešu vārdu personālijas, pret kurām tu spēlē, tos pretspēlētāji, tās labās tiktās īpašības. Ja? Un mēs tieši atļāvām darīt kaut kādu brīdi to, ko viņi grib aizmet garām, bet viņi savāca bumbas. Viņi tiešām vien brīdi spēlē mazo sastāvu, visi 5 bija bumbām. Ja mēs būtu paņēmuši tajā brīdī 1-2 rebounds, mēs būtu reiz iemetuši regulos punktus, būtu cita spēle, bet ja, mēs to neizmantojam, mums absolūta taisnība ir un bijām spēlē. Bet Es negribu teikt, ka tas ir tā plānots, ka tā būs regulāri, bet tieši lietuvieši, tā kā viņi tajā brīdī bija. Tas ir kaut kāds brīdis sastāvs, es domāju, ka tur būtu interesanti pavērot tajā brīdī kaut kāds no 27. Līdz 32. 33. Minūtē viņi savāca, nezinu, no tām 15 bumā varbūt 10 paņēma viņi mūsu grozu. Jo puslaikā bija tikai 5, un nebija runas par to vispār. Jau tad jautājumi. Otrā pārbaudas spēle, kur četri iesprot, ka nebūs tam. Nu, kur vēl viens. Es domāju, ka Noviks man uzprasīs to, bet nekā. Diemžēl ir jāsaka tā, ka es redzēju, ka spēlētājs ejas. Tagad garderobē ir situācija tā, kāds nebija izgadījums. Eiropas basketbolā, kad no plānotā grafija atsakās viena komanda atsakās no pārbaudas spēles, jo tas mums bija tiešām akūta, var tiešām nozīmē nepieciešamība. Mums nav otrā pārbaudas spēle Čehiem un vajadzēja steidzamā kārtībā meklēt ekstrā spēli. Jo jūs jau paši redziet, tomēr mēs maz pilnā sastāvā trenējamies, vēl mazāk spēlējam, ja mums varbūt vajadzētu vēl ekstrā vēl vienu spēli, bet tas ir gandrīz no tās neiespējamās misijas. Tomēr pateicoties kaut kādiem kontaktiem, kaut kādai sadarbībai, labiem kontaktiem ar Ukrainas federāciju, mums ir ekstrā spēle, mums no vienas puses man tas priecē, es zinu, ka spēlētājiem tas nepatīk. Mums tagad grafiks no šodienas spēles ir tāds, kā mēs spēlēsim Eiropas čempionātā. Varbūt ne tieši, bet sešās dienās mums ir 4 spēles. Jā, pēc rītdienas spēles Rumānija, agri no rīta daļa no komandas brauc uz Kijevu, pa dienu brauc otra daļa, vakarā treniņš spēle ar Ukrainu, uzreiz pēc spēles pa taisnu apakaļ, no rīta atpūt vakarā treniņš spēle ar Čehiju, un tad mēs atpūšamies. Diemžēl tā ir. Es atkal nezinu, vai tas ir labi, vai slikti, es uzskatu tikai daudz vairāk plus, jo mēs būsim dusmīgāki, mēs būsim vairāk uzvilkti, mēs esam ārā no komforta zonas. Protams, tas izsīt kaut kur no tā plānojuma, tas, kā mēs esam plānojuši, bet nu, šis ir force majeure, jā, un varam pateikt paldies Čehiem. Bet... Pēdējais jautājums ir kādam? Kāpēc pēdējais? Jānis Strelnieks, pēc viņa pievienošanās, vai var teikt, ka komandas spēles kvalitāte, dūmas kustības pārējais ir ļoti uzlabojies, tas ir cits līmenis? Es varbūt varētu gribu, man šausmīgi neiesmēja atbildēt ar pretjautājumu, un kā jūs domājat? Absolūti. Nu,
es domāju, tas ir, to var redzēt, kāda kalibra spēlētājs. Un vēl es jums atklāšu lielu noslēpumu, ka Jānis šī nedēļā, gan arī nedēļa, nedaudz vairāka nedēļa pēc spēles ar Poliju, pagājis, ka mēs tikāmies šajā brīnišķīgajā arēnā, Jānis aizvadīs tikai divus treniņus. Viņš izmežīja pirmajā treniņā, pēc tam izmežīja potīt. Šodien no rīta netrenējās, vakar sajūta atkal sāpes, vakar treniņā. Trīs dienas izlaid, sajūta sāpes, šodien no rīta izlaid, lai varētu spēlēt. Es domāju, komentāri liek ja, tur, par to, kāda līmeņa, kāda satiekņu spēlētājs ir Jānis. Tā ažiotāši pēc Lietuvas atceltā tagad jau ir kurs noscīti rītā vēl spēle, tas nav jāatgādzītāk. Ir. Ir rītā jāatgādina, tas ir tāpēc rītā ekstrā. Nu, mēs bijām, nebijām plānojuši, nebūtu mums bijis šīs te ekstrā spēle ar jābrauc. Mēs varbūt nebūtu taisījuši, tik organizējuši treniņu rīt no rīta, bet ņemot vairāk to, ka rumāņu vakar pret lietuviešiem 90% no spēlētāja laika spēlēja zonas aizsardzību. Ja, tad mums ir ļoti labi iespēja varbūt darīt kaut ko zonas uzbrukumā. Ja, un vienlaicīgi nulu vērtību mums, mūsu, teiksim tā, kvalitatīvam basketbolam, to, ko mēs izpildījām šodien, tai uzvarai, ko mēs dabūjām, šodien izgādājām tiešām šai brīnišķīgajai arēnai. Ja mēs rītā nenovērtiesim pretinieku un paši izskatīsimies, maigi sakot, nekādi. Ja. Tikai no mums atkarīgs, kā spēlēs Rumāņi. Mēs spēlējam no pirmās pozīcijas, ja tur tikai vienīgi raksturs, sevs piespiešana, tas ir rītdienas tās pamatās. Mums patiek uzrakstīt uz tāfeles pirms spēles spēlētājiem tāds trīs pamatos punkts uzbrukuma aizsardzībā, ko vajadzētu izpildīt. Jā. Ar visu to arī sākās. Vispārējais tehnika, taktika, tas viss ir pašā apakšā. Tikai tas, kā mēs jau piespiedīsim. Savienīgi šo spēlē Lietuva bija nokurs kā galva. Nu, pēc pirašu cenām un tā, vai arī jums gatavošanās procesā šī spēle bija īpaši, vai šī spēle, rītdienas spēles ekošanā nekā man priecēja tas, ka tas ir tagad, vēl ņemot vairāk tos apsaļus, ko minēja, to Ukrainas ekstrā spēle, vēl šī spēle, tas ir tāds maksimāli pietuvināts viss tieši tajā pirmām divām spēlēm. Jā, mums ir tieši Serbija, nav runa labāk, sliktāk komanda, bet kas ir viens no čempionāta favorītiem. Pēc tam ir Beļģija, komanda, ar kuru ir jāmāk spēlēt un jebkādos apsākļos neatkarīgi ne no kā. Un pēc tam ir brīvdiena. Jā, tā kā tas ir tāds pats galvenais. Ja, mums nav svarīgi, es mēģinu pateikt no pirmās dienas, mums nav svarīgi, ko mēs spēlējam. Man principā pilnīgi bija vienalga. Mēs iedodam spēlētājiem informāciju par to, ko mēs darām, ko mēs gribam, ir mūsu basketbols, mūsu nosacītie principi aizsardzībā uzbrukumā. Pretinieks nāks, protams, ar savām idejām, saviem pārsteigumiem, jā, bet tas, kā mēs uzvilkt būsim, kā mēs Tur šeit jāsaka, sajūtīsim ātrāk viens otru, jo līdz tādai brīžiem man liekas, ka man tāda sajūta, ka es ar šo komandu strādāju visu dzīvi. Un brīžiem, kad kaut kur mēs runājam, bet mēs nedzirdām viens otru, tas ir ļoti normāli. Nevar būt tā, ka nedēļa trenējoties komandu sajūst vienu otru, jo tev vēl nemat vērā to, ka kāda mums ir tas nedaudz saraustīts sagatavošanās plāns. Tas, kas priecē, tas, kā spēlētāji atbalsta viens otru, es saku, tas ir tur. Man ir iespēja salīdzināt klubu pagājušo gadu, ja, un šo komandu, tas ir, to nevar salīdzināt. Tas ir